Un pirmais, lai mazliet iekustētos un jums būtu vieglāk runāt, kāds šodien ir datums? Valmieras Gaujas krasta vidusskola ir viena no divām izglītības iestādēm, kurā mācās bērni ar dzirdes traucējumiem. Lai bērniem dotu cerību uz labāku nākotni, pedagogi šajā skolā daudz mācību materiālus izstrādājuši paši. Un mums ir tik daudz mapes un materiālu, ka mēs varētu, man liekas, iztaisīt veselu biblioteku no tā. Un ļoti žēl, ka tas netiek apkopots, un tas tieši mums skolā šeit ļoti pietrūkst, jo šos materiālus var izmantot arī bērni, kas ir integrēti parastās skolās, kuriem ir mācību traucējumi, un arī bērni ar viegliem garīgās attīstības traucējumiem. Maiga par latviešu valodas skolotāju strādā jau vairāk kā 40 gadus. Viņa atzīst, ka mācību materiāli tik un tā trūkst. Visvairāk tajos mācību priekšmetos, kur nepieciešams strādāt ar tekstu, piemēram, latviešu valodā, vēsturē un sociālajās zinībās. Ir visi tie mācību priekšmeti, kur ir rakstītais teksts. Jo darbs ar tekstu, tur, kur ir valoda, tas ir pats primārais, lai bērns varētu izlasīt, lai viņš varētu saprast tieši šo te tekstu. Angļu valoda. Un kāpēc viņi grūti? Grūta vārdi. Biologija. Fizika. Tāpēc, ka grūti. Ir daži vārdi, ko vienkārši neizprot. Geogrāfija. Un kāpēc? Grūti ir sarežģīti vārdi geogrāfijā, un tad ir grūti arī saprotami. Šajā skolā tagad mācās 50 bērni ar dzirdes traucējumiem. Agrāk bija vairāk. Pateicoties medicīnas iespējām, piemēram, implantiem, šādu bērnu specializētajās skolās nonāk mazāk. Toties izteikti pieaug bērnu skaits ar garīgās attīstības traucējumiem. Tikko tapušie interaktīvie mācību un metodiskie līdzekļi latviešu valodas apguve, kas paredzēts sākumskolēniem līdz 6. klasei, bērniem ar dzirdes traucējumiem. Jaunajos materiālos ir teksti, kur tu vari interaktīvi strādāt, kur skolēni paši var strādāt ar tiem materiāliem un gan meklēt vārdiem skaidrojumus, gan mums svešie vārdi, lai taptu skaidri un arī dažādas uzdevumus pildīt, un uzdevumu noteikumi viņiem ir izstrādāt tādu, lai būtu saprotam, kas arī ir ļoti svarīgi. Skolas vadība un skolotāji cer, turpināsies darbs pie mācību materiāla pilnveidošanas bērniem ar dzirdes traucējumiem. Īpaši vajadzīgs atbalsts darbā ar mācību satura radīšanu centralizētajiem eksāmeniem. Miks Kuncevičs, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija.